Tad, ja jūs pacelsiet arhīvu, tad es izteicu milzīgu tādu sašutumu vai tādu neizpratni par kārtību, kādā tiek izvēlētas valsts amatpersonas. Un tai skaitā vid, tas bija tad, kad Petersone atkāpās un sākās šie te konkursi. Jā, jūs vaicājāt, vai tad NATO ģenerāla direktora arī kāds izvēd konkursa kārtībā? Jā. Nu, lūk, un konkursa kārtībā izvēlēja cīvuli, lai viņai vieglas smiltis, bet viņa pat nesāka vadīt vidu. Viņa pat nesāka. Viņa tur bija kā vientuļa sala. Viņai ne viņa zināja to drēbi, ne viņa saprata to drēbi, ne viņai bija kādi dūmbriedi, a jūs bez komandas nevarat vadīt neko. Jā. Un līdz ar to, tā ka viņa tur kaut ko izdarīja, tās visi blēģis, lai viņai vieglas smiltis, bet tas ir pilnīgs blefs. Jā. Ja tur kaut kas darbojās, vīca tikai pateicoties vidu vecajiem darbiniekiem. Tas ir punkts pirmais. Tagad taisa jaunu konkursu. Nu, loģiski, ka tiem, kas interesē vidu, tie virza savus cilvēkus. Nu, saprotiet. Visi tiem, kas interesē vidu, virza savus cilvēkus. Jurašam interesē, viņš virza. Strīķai interesē, kontrabanda virza. Mārim Matrisonam interesē, viņš virza. Vēl tur citiem viņi visi virza savus cilvēkus. Tur tādu, kas nav virzīti, pēc manām domām, vispār neviena nav. Visiem aizmugurē iet kaut kādas konkrētas intereses. Un cīņa ir par to, kurš tad būs un kurš tad nebūs. Un to, ko atrod, tad tie pārējie uzreiz izvelk pa viņu kompromatu un saka, redzat, šitas noteikti neder. Kāpēc viņš neder? Tāpēc, ka viņš nav manējais. Tāpēc, man liekas, ka šādas problēmas jārisina divos veidos. Divi varianti. Pirmais. Šis vidu āmats tiek izlikts izsolē un tas, kas samaksā lielāko naudu, tam ir tas āmats. Tieksim, Māris Martinsons izliek skuiņu. Tur Žanis Pēteris izliek mašu. Ja, man puikam patīk tas muļķīgs maša. Un tā. Nu, un tad viņi maksā, pieņemsim, katru gadu viņi apņemas, cik viņi iekasēs nodokļus, cik viņi, tā teikt, tur... Tur vecākot, viņiem ir sasniedzamie rādītāji. Nu, to, ko viņi nopelna papildus, jā, nu, tā ir viņu nauda. Nu, tā. Tas ir viens variants. Jā. Šobrīd Latvijas valsts iet šo pirmo variantu. Bet par to tie, kas tiek pie tā amata, viņi nemaksā neko. Un tas nav taisnīgi. Jūs varat, tur ir tas knips. Ja viņi samaksā, to teiksim par skuiņu, būtu Māris Martinsons uzlicis, piemēram, nu, 500 miljonu gadā samaks. Jā. Nu, pieklājīga samaksa, plus, protams, nodokļi līmenis, kāds viņam jānodrošina. Es domāju, ka varbūt tas tā mazliet oriģināli, bet varbūt pat izdevīgi. Tas oriģināls, tad es 85. Gadsimtam tam bija visu pasa, nu, visa Eiropa. Visa, jā, nu, ot, lūk, tas būtu viens tāds variants, jā. Nu, otrs variants, valsts pārvaldē strādā milzu skaits, liels skaits profesionāli ierēģi. Nu, vai tu starp tiem nevar atrast cilvēku un piedāvāt, ka viņu pārcels, jo ir jau nepārceļ no viena darba uz otru. Paņem pārceļu un ieceļ tur iekšā. Vidā strādā 2000 cilvēku. Vai tu tur neviena nav? Ne? Ko tu tur visi noziesnieki? Visi blēži? Nu, ja visi blēži, tu visi jāatlēž. Ja starp viņiem ir kaut viens godīgs, nu, tad tas ir jāieliek. Ja? Nu, valsts parāda savu, nu, absurdumu, savu vājumu, savu, es teikšu tā, bezatbildību. Tā ir atbildības noņemšana no sevis. Protams, arī ierēģis jau bīdīs. Katrs centīsies iebīdīt savu. Par to nav, nu, kam interesē tā lieta. Ja man neinteresē viņš. Bet kam interesē, viņš centīsies iebīdīt savu. Nu, tad līdz ar to jāatrod tāds, kad kurš būs liels pārstīgums. Protams, ja pats virzītājs, kas izvēlas, viņš nav kaut kā jau iepīts iekšā, ka viņam jau ir konkrēts korporatīvās saites ar zināmiem grupējumiem, kur viņi vairs nevar paiet ne pa labi, ne pa kreisi, viņi ir atkarīgi pilnībā no, nezinu, no Māra Martinsona vai no, no, no Jāņa Pētera Miķeļa vai Annas. Tā. Un tagad atkal konkurs, un tagad, nu, tad iedomājieties.
vajadzētu domē finansu nodaļas vadītājs. Ja? Kancelējas vadītāja vadībā, Ventspils kancelējas vadībā, piesaistot tur mārketinga nodaļu, juridisko nodaļu, kultūras nodaļu, dzīvokļu nodaļu. Tik izveidots konkursa komisija, kura nu tagad tad izvēlēsies finansu nodaļas vadītāju. Nu, un tad izvēlas viņa, ja, un tad noliek domēju uz galda, reku viņa ir, ja. Un mēs aizsietām acīm, izlasam CV, augstākā izglītība ir, kaut kur strādājis ir, nu, tu latviski prot, ventiņu valodu arī saprot, der. Nu, tad ieliekam, izrādās viņš neko padarīt nevar. Vai tad mēs tā daram? Nu, mīļie cilvēki, nu, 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 kas tas tāds? Nu, tā nedara, jā. Tā kā tagad atkal jauna komisija, nu, es jūtu liestiem komisijas locekļiem, viņi faktiski nepa ko neatbild, viņi izvirza tālāk, lai domā, zirgt, kam liela galva, tiks galā, netiks galā, kas man padaļ, es tāpat neatbildu par to nozari, vai ne? Nu, nu, kā tā var? Nu, kā tā var?